見えているのって。おお。わお。ディクスカイスティ。ナイス。Ei, bratiņ, kas ir? O, ko tu tur skaties? Bratiņ, tu neticēsi. Es uz plikām sievietēm skatos. Bet tas nevienu pliku sievieti neredz. Tur tikai ar drēbēm viņas staigā. Vecīt, šis aparāts sievietēm drēbes izdzēš. Ei! Kā? Nu, vat tā? Ei, bet bratiņ, jau paskatīt. Paskatīties! Pagaid, samaksā sākumā! Ko? Es tik vienreiz gribu paskatīties vēl uz plikām meitenēm. Oj, oj, ne, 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 bratiņ. Man arī ģimeni vajag pabarot. 50 eiro. 50? 50 eiro, jā. Ko tu domāji, pabrījuši tas viss? Ak, Dievs, es reāli varēju internetā ar paskatīties viņam še. Nu, paldies, jā. Vai bija nu? Ņem. Paldies. Nu, lūdzu, lūdzu. O, kas tas? Ko? Alo, naud! Pīz!